Mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām 1. Mozus grāmatā 8. Nodaļā no 1. Līdz 12. Pantam. Un Dievs atcerējās Nohu un visus zvērus un lopus, kas bija ar viņu šķirstā. Un Dievs lika, lai pār zemi pūš vējš un ūdeņi nokritās. Aizdarījās dzīļu avoti un debesu logi, un no debesīm mitējās līt. Ūdeņi pamazām atkāpās no zemes, un pēc 150 dienām kritās. Un 7. Mēneša 17. Dienā šķirsts nogūla Ararāta kalnos. Un ūdeņi atkāpās un kritās līdz 10. Mēnesim. 10. Mēneša 1. Dienā kļuva redzamas kalnu virsotnes. Un pēc 40 dienām Noā atvēra logu šķirstā, ko bija taisījis. Un viņš sūtīja kraukli, un tas aizlidoja. Aizlidoja un atgriezās, jo no zemes nebija nosusējuši ūdeņi. Un viņš sūtīja balodi, un tas aizlidoja. Lai redzētu, vai uz zemes virsas ūdeņi nav gājuši mazumā. Bet balodis neatrada vietu, kur nosēsties, un atgriezās pie viņa šķirstā, jo ūdeņi vēl bija pār visu zemes virsu. Viņš pastiepa roku, paņēma to un ielika atpakaļ šķirstā. Un viņš gaidīja vēl 7 dienas un atkal sūtīja balodi projām no šķirsta. Un balodis atgriezās pie viņa pret vakaru un redzi, tam knābī tikko plūkta olīvu lapa. Tā Noā uzzināja, ka uz zemes virsas ūdeņi gājuši mazumā, un viņš gaidīja vēl 7 dienas un sūtīja balodi, bet tas vairs neatgriezās. Tie ir svēto rakstu vārdi. Dievs atcerējās Nohu, bet es to lasīdams atcerējos pasaules radīšanas stāstu. Un sapratu, ka šeit, pēc tā saucamajiem grēku plūdiem, Bībeles lasītājs ir liecinieks jaunas pasaules tapšanai. Jo gluži kā pašos pirmsākumos, kad zeme bija tukšum tukša, tumsa bija pār dzīlēm un Dieva gars lidinājās pār ūdeņiem, tā arī tagad, pēc grēku plūdiem, Dievs lika, lai pār zemi pūš vējš un ūdeņi nokritās. It kā cits konteksts, citi it kā notikumi, taču izvēlētie vārdi vien un tie paši, un patiesībā arī vēstījums tas pats. Es reiz dzirdēju tādu trāpīgu valodniecisku salīdzinājumu, ka atšķiras leksika, taču gramatika ir tā pati. Un to ļoti bieži mēs varam piedzīvot Bībeles lapusēs. Ar visdažādāko notikumu un visdažādāko tēlu palīdzību patiesībā atkal un atkal tiek stāstīts viens un tas pats stāsts. Šoreiz radīšanas stāsts. Jūs atcerties, sākumā Dievs radīja debesis un zemi. Un zeme bija tukšum tukša, tumsa bija pār dzīlēm, un Dieva gars lidinājās pār ūdeņiem. Un Dievs teica, lai top gaisma, un tapa gaisma. Un Dievs redzēja gaismu, ka tā laba, un viņš nošķīra gaismu no tumsas. Tātad nekā nav, un tad piepeši vienā mirklī parādās potenciāls, parādās iespēja. Un sākas radošais process. Sākotnējais haoss mazinās, tas lēnām un pamazām tiek pārvērsts noteiktā kārtībā ar savu jēgu un struktūru. Tiek ievilktas kādas robežas,
tiek izdarīti kādi nošķīrumi, iezīmējas kādas noteikts aprises. Tā tapa pasaule. Starp citu, tieši tādā veidā joprojām top un aug cilvēks mātes miesās. Tā, starp citu, aizvien veidojas sabiedrības un civilizācijas. Tas vienmēr ir process, tā vienmēr ir attīstība no tumsas, haosa pretī gaismai un harmoniskai kārtībai. Un tajā vienmēr ir klātesošs Dieva radošais gars, roh, senebreju valodā, pneuma, krieķu valodā, vējš, burtiski, latviešu valodā. Gars, vējš. Mēs šodien varam tikai minēt, kas ir tā realitāte, kas tika aprakstīta ar šī grēku plūdu stāsta palīdzību. Daudz domā, ka šeit pavisam tādā burtiskā veidā ir aprakstīti īsti reāli notikumi. Un mēģina tam arī meklēt kādus taustāmus pierādījumus. Pasaules tautu folklorā, arheoloģiskos izrakumos, ģeoloģiskos pētījumos, uzņemtas neskaitāmas filmas, ir daudz cilvēki, kuri pat apgalvoja, ka ir atraduši Noāšu ķirstu. Var jau būt, kādēļ ne. Taču šī stāsta spēks un iedarbība neslēpjas tā burtiskumā un vēsturiskajā vienreizīgumā, tieši pretēji. Cauri gadu simtiem un tūkstošiem šis stāsts uzrunā cilvēka esības tos arhetipiskos slāņus, tās dziļās dvēseliskās struktūras, kuras nu nekādi nav atkarīgas no tā, kāds laikmets, kāds gadsimts ir aiz loga. Jo šis stāsts liek aizdomāties par to, ko darīt brīžos, kad ļaunuma izpausmes cilvēkos un sabiedrībā sasniedz savu kulmināciju. Vai ir iespējama dzīve pēc tam, kad šķiet viss ir sagrauts un iznīcināts? Kas ir nepieciešams, lai dzīve varētu turpināties? Arī pēc liela posta. Tad lūk, tie ir jautājumi, uz kuriem šis stāsts mēģina atbildēt neatkarīgi no tā, vai tas ir piesaistīts kādam konkrētam vēsturiskam notikumam vai nē. Tikpat labi, kā mēs kādreiz jau esam runājuši, varbūt, ka plūdi, par kuriem šeit ir runa, nav ūdens plūdi, bet patiešām grēku plūdi, respektīvi cilvēka ļaunuma uzplūdi, kuros iet bojā cilvēces lielākā daļa, vienkārši apkaujot, iznīcinot, nogalināt viens otru. Un izglābties izdodas tikai tiem, kuri nolemj vardarbības eskalācijā neiesaistīties, nepiedalīties tajā. Un turpina gluži kā Noā staigāt ar Dievu. Varbūt arī, ka tā šo stāstu var saprast. Kādēļ ne? Taču es sacītu, ka šis ir stāsts ne tikai par krietno Noā un viņa ģimeni. Bet man liekas, tas tomēr galvenokārt ir stāsts par Dievu, kurš turpina radīt pasauli atkal un atkal no jauna. Jā, tā sagāžas, tā sabrūk, tā paši iznīcinās sava stulbuma, neremdināmās iekārs un ļaunuma dēļ, taču Dievs pat tādos apstākļos atrod kaut ko labu un vērtīgu, kādēļ tomēr
ir vērts pasauli atjaunot un turpināt to uzturēt. Jā, diemžēl nereti pasauli pārtop par gruvešu kaudzi pavisam burtiskā nozīmē. Un daudz arī nevainīgi cilvēki iet bojā tās drupās, kā tas ir noticis nereiz vien. Un droši vien daudziem joprojām ir atmiņā Zolitūdas traģēdija pirms pāris gadiem. Jā, ik pa brīdim pasauli pārpludina jauni nelaimju un vardarbības uzplūdi. Un tiešām tie ir vieni un tie paši jautājumi. Tas ir viens un tas pats stāsts, kad ir noticis lielais posts, kad bojā ir gājuši daudzi cilvēki, vai un kā ir iespējams dzīvot tālāk. Vai pasaulē, kādu mēs to pazīstam, vispār ir iespējams turpinājums? Pasaule sen ir noslīkusi baiļu, sāpju, dusmu, neziņas un asaru viļņos. Kas to var glābt? Dievs atcerējās Nou. Un Dievs lika, lai pār zemi pūš vējš, un ūdeņi nokritās. Pasaulē ir iespējams turpinājums, ja mēs ļaujamies Dieva radošā gara, viņa mīlestības gara, neatlaidīgajai un dziedējošajai klātbūtnei. Jā, pasaule un tajā notiekošais dažkārt gan varbūt arī atgādina tādu Sīzifa akmeni. Taču Dievs ir pacietīgs. Kunga žēlastība nebeidzas, nav galā viņa žēlsirdība. Tās ir jaunas ik rītu, liela tava uzticība, ir pārliecināts Jeremijas raudu dziesmu autors. Kā atceramies, grieķu mīta galvenais varonis Sīzifs bija nolādēts mūžīgi velt akmeni kalna virsotnē. Un tiklīdz kā bija sasniegta virsotne, akmens izslīdēja no rokām un noripoja lejā. Sīzifam atkal bija jāietam pakaļ un jāsāk viss no jauna. Vai mēs varētu pielīdzināt Dievu Sīzifam? Noteikti nē. Tāpēc, ka radīt, uzturēt un rūpēties par šo pasauli un savu radību ir Dieva brīvprātīga izvēle. Sākumā Dievs radīja debesis un zemi, un Dievs redzēja, ka tā labi. Un pat, ja pasaules vešana pretī eksistences pilnībai ir ar saviem atkritieniem, pat, ja tā prasa laiku un pacietību, Dievs no sava nodoma neatkāpjas un to īstenos. Kā to poētiski apraksta pravietis Jesai, tā notiks nākamajās dienās. Pār kalnu virsotnēm kunga nams, kunga nama kalns sliesies. Tas pacelsies pār augstieniem un tecēs pie tā visas tautas. Daudzas tautas nāks un teiks, iesim, kāpsim kunga kalnā, Jēkaba namā, lai viņš mums māca savus ceļus, un mēs iesim viņa takās. Tautas pārkals savus zobenus arklos un savus šķēpus ecēšās, tauta pret tautu vairs zobenu necels, un karot vairs nemācīsies. Jēkaba nams, nāc, iesim kunga gaismā. Tad lūk, kur gaisma un kārtība, kurai pretī virzās brīžiem tik haotiskā un tumsas pilnā pasaule. Tā ir Dieva iecere. Un tādēļ Dievs lika, lai pār zemi pūš, vējuši,
un ūdeņi nokritās. Ūdeņi pamazām atkāpās no zemes un pēc 150 dienām kritās. Desmitā mēneša pirmajā dienā kļuva redzamas kalnu virsotnes. Kad haoss ir samazinājies, tie ūdeņi kritušies. Kad troksnis un šausmas ir kaut daļēji pierimušas, kad cilvēka dvēsele kaut nedaudz ir mīlestības dziedināta, tikai tad cilvēks ir atkal spējīgs ieraudzīt tās virsotnes, kurā pretī viņam ir jādodas. Kamēr viss vēl zem ūdens, kamēr apkārt valda haoss, troksnis, ļaunums, ir tik grūti, neiespējami redzēt kalnu virsotnes. Tam vienmēr ir vajadzīgs laiks dvēseles dziedināšanai pēc lielām sāpēm un post. Taču dziedina ne jau laiks. Tā ir mīlestība, kurai nepieciešams laiks, lai tā paspētu dziedinoši iedarboties uz cilvēku. Jo, redziet, cilvēkam var piederēt bezgalīgi daudz laika, taču mūžīga dzīve bez mīlestības līdzinās ellei. Ko mums līdz bezgalīgais laiks, ja nav mīlestības? Un otrādi, dažkārt vien pavisam īsi daži dzīves mirkļi, kas pavadīt iekļaujošā mīlestībā, arī ir visīstākā Dieva valstības pieredze, lai cik īsa tā būtu. Citiem vārdiem, ja nav mīlestības pieredzes, dzīves virsotnē uzkāpt nav iespējams. Nav pat iespējams redzēt, kurp doties. Dievā ir absolūta mīlestība pret savu radīto pasauli. Kristus dzīve tam bija galējs un neatceļams apstiprinājums. Dievs pats ir mīlestība, kā to secināja Kristus mācekļi. Un tādēļ viņš turpina neatlaidīgi šo pasauli radīt, pārradīt un atjaunot. Un ja vajag katru rītu, katru dienu no jauna mūžīgi mūžos. Bet aizvien par mazliet labāku, sakārtotāku, sava radošā mīlestības gara piepildītāku vietu. Un redziet, ja Dievs nav atmetis cerību, ja viņš turpina darboties, tad arī mēs drīkstam, varam, vajag, jo tikai tā, cilvēkam ļaujoties Dievam un sadarbojoties ar viņu, šī pasaule var atjaunoties tikai tā. Ļoti zīmīgi, ka Noā sūtīja balodi, lai redzētu, vai uz zemes virsas ūdeņi nav gājuši mazumā. Gars, vējš, balodis, viss caur Bībelē parasti ir Dieva klātbūtnes simbols. Bet balodas neatrada vietu, kur nosēsties, un atgriezās pie viņa šķirstā, jo ūdeņi vēl bija pār visu zemes virsu. Es domāju, šeit ir pavisam skaidrs apliecinājums, ka visur tur, kur valda ļaunums, visur tur, kur nav mīlestības un līdzcietības, tur nav arī Dieva klātbūtnes, tur nav Dieva gara. Dieva garam nav kur nosēsties ļaunuma vidū. Un ja kāds sēj nāvi, ja kāds posta cilvēku dzīves un mēģina iestāstīt, ka tas ir, ka viņš ir Dieva autorizēts to darīt, ka te mēs esam liecinieki kādam Dieva darbam, tāds vienkārši melo. Iespējams, arī pats sev.
Noa gaidīja vēl 7 dienas un atkal izsūtīja balodi projām no šķirsta. Un balodas atgriezās pie viņa pret vakaru un redzi, tam knābī tikko plūkta olīvu lapa. Tā Noa uzzināja, ka ūdeņi zemes virsū gājuši mazumā. Mūsdienās mēs atpazīstam šo simbolu. Balodi ar olīvas zariņu vai olīvas lapu knābī. Tas ir miera un savstarpējas saticības simbols. Simbols tam, ka vardarbība ir pārtraukta, ka cilvēki atkal ir spējīgi viens otru dzirdēt, ieklausīties, saprast, pieņemt, un ka šie cilvēki mācās kopīgi dzīvot un pastāvēt līdzās viens otram. Ūdeņi ir gājuši mazumā. Haoss un tumsa vismaz uz laiku ir mazinājusies. Gaismas ir kļuvis vairāk. Mīlestības, līdzcietības un savstarpējas sapratnes un palīdzības ir kļuvis vairāk. Un tas arī ir mērķis. Sagruvusī pasauli tādējādi atkal atgūst savas sākotnējās aprises. Un Noa gaidīja vēl 7 dienas un sūtīja balodi, bet tas vairs neatgriezās. Dieva garam beidzot bija, kur apmesties. Kur mājot? Mūsos. Un pasauli iemantoja mieru. Vismaz uz brīdi. Un tas noteikti ir tā vērts. Āmen.